Mums visiem jauniešiem ir atsācies skolas laiks, un tas nozīmē, ka ir atklājusies arī atkal traumu sezona. Tagad ir jāuzmanās no traumām uz ielas, ārpus skolas, skolās. Tāpēc esmu šeit šodien atbraucis pie pirmās palīdzības eksperta. Sveiki! Sveiki! Vai jūs varat pastāstīt varbūt vairāk par kā izvairīties no traumām, kā palīdzēt cietušajam, vai pieņemsim, ko darīt, ja tev neviens nav blakus apkārt, bet tu esi viens pats un ieguvis traumu? Protams, situācijas vienmēr var būt dažādas. Ja, tās traumas, traumu iemesli katrā situācijā atšķirsies. Līdz ar to mums katrā situācijā būs jārēģē dažādi. Bet viena nianse, ko es vienmēr visiem saku, kas ir jāatcerās, ir tā, ka ir jāzina viens numurs. Ir 113, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Un zvanot pēc palīdzības, pat situācijā, kad jūs esat aizmirsuši, ko darīt, nezinām, ko darīt, bet jūs esat motivēti un gribat palīdzēt, jūs šo palīdzību saņemsiet. Gan tas būs tādā formā, kad fiziski atbrauks pie jums, sniegs palīdzību, bet līdz tam, kamēr jūs gaidat šo palīdzību, jums sniegs atbalstu pa telefonu un pateiks visu priekšā, kas ir jāizdara. Tāpēc tas pirmais solis būtu tas nepaiet garām, palīdzēt, iet klāt un atcerēties to, ka palīdzību var saņemt, veicot šo zvanu. Ja, piemēram, es eju ārā ar savu draugu un viņš nokrīt, sasit sev kāju un ir stipri asiņojoša atvērta brūce, vai ir jēga zvanīt 113? Tātad ir jānovērtē situācija. Pirmais, kad mēs gribam iet klāt, mums ir jādomā par savu drošību. Mums ir tātad jāpasargā sevi no iespējamas inficēšanās ar kādu no saslimšanām, kas asiņu ceļā var tikt nodotas. Tātad mums ir jādomā vienmēr par savu drošību. Tātad vai tie ir cimdi, tas var būt plastikāta maisiņš, tas var būt jebkas ūdens necaurlaidīgs, kas mums ir jāuzliek rokā. Un tad mēs vienkārši liekam roku virsū un spiežam ciet. Un šī ir tā mūsu pirmā palīdzība, lai apturētu šo asiņošanu stipro. Bet atkal, ja mēs netiekam galā, asinis daudz, situācija nopietna, protams, kad mēs zvanam 113. Bet ja mēs aizspiežam ciet, redzam, mēs asiņošanu varam apturēt. Varbūt ir aptieciņa tuvumā. Piemēram, skateparkos bieži ir, nevar teikt varbūt bieži, bet ir vietas, kur ir medicīnas personāls uz vietas. Pasaucam palīgā, skaļš sauciens palīgā. Arī, kāpēc varbūt atnāk kāds gudrāks, kas varēs uzreiz efektīvāk to izdarīt, ātrāk izdarīt, novērtēt labāk. Tā kā skaļais sauciens palīgā, atnesīs aptieciņu, asiņošana apturēta, aizsienam ciet un viss lieta darīta. Ja, tālāk jau palīdzību tad varam griezties pēc palīdzības slimnīcā. Ja, bet, ja netiekam galā, viss ir slikti, mums nav nekas, ar ko tā aptieciņa nav pieejama, mums nav ar ko sevi pasargāt, protams, tad mēs zvanam 113, jo vienkārši mēs savādāk netiekam galā. Es skatos, jūs esat sagatavojuši materiālus šeit. Vai jūs varbūt varat parādīt, ko jūs esat šeit atvedis? Protams, Emīl, es tev parādīšu 3 situācijas. Viens būs, kā novietot cietušo stabilā sāna pozā, kad cietušais ir bezsamaņā un elpo. Otrs, kā veikt atdzīvināšanas pasākumus, kad cietušais ir bezsamaņā un neelpo. Un trešā situācija, kad mums būs cilvēks aizrījies, man ir arī manekens, uz kura parādīšu, kā tad ātri un efektīvi palīdzēt situācijās, kad cilvēks ir aizrījies. Tātad, pirmais mēs tagad sāksim ar stabilo sānu pozu, kas tiek izmantots situācijās, kad cietušais ir bezsamaņā, bet elpo. Tas var būt pēc dažādām traumām, biežāk pēc galvas traumām. Tātad ceļu satiksmes negadījumu, kritienu no augstuma. Ne? Redz, tad aiziet krīti uz vēdera. Mums ir cietušais. Vai tu mani dzirdi? Cietušais bezsamaņā palīgā. Pagriežam uz muguras. Pārbaudam elpošanu. Cietušais elpo. Jāizsauc neatliekamā palīdzība, jāpasaka, ka cietušais bezsamaņā elpo normāli un jānovieto stabilā sānu pozā. Tātad tuvākā rociņa, tālākā rociņa. Brīvi kāju, cietušais bezsamaņa. Elpo. Un neretākā reizi 2 minūtēs pārliecinos vēlreiz, ka tiešām tā elpošana ir saglabāta. Un gaidu, kamēr ierodās mediķi. Kāpēc svarīgi ir būt uz sāna? Šī stabilā sāna poza ir svarīga 3 iemeslu dēļ. Pirmais ir tas, kad
mums tad galva tā kā ir ar seju uz leju, atgāsta uz atpakaļ. Tas nozīmē, ka mums mēle ir uz priekšu, elpceļi ir brīvi. Mums nekas netraucē. Otrs, tas, kad pēc galvas traumām var būt vemšana. Un ja sākas vemšana, mums viss brīvi aiztak, aizrīšanās risks praktiski nav. Un trešais iemesls ir, kad mums ir brīvas rokas. Mēs varam ņemt telefonu, zvanīt, 113, mēs varam klausīties, kas notiek. Mēs varam, ja kaut kas nepieciešams, vēl kaut ko darīt. Mazums asiņošana viņam vēl ir. Mēs noliekam stabilā sāna pozā, cimdiņi ir, vai kaut kas drošs, un spiežam ciet. Tātad mums ir brīvas rokas. Tad šie 3 tie iemesli, kāpēc tā stabilā sāna poza vajadzīga. Otrā situācija, ko mēs apskatīsim, būs, kad cietušais bezsamaņā neelpo. Ja tātad kritiens no augstuma, atkal ceļu satiksmes negadījums. Jebkādas situācijas, kur var iegūt smagas, nopietnas traumas. Tātad bezsamaņa neelpo. Nestrādās sirds, līdz ar to nav arī elpošanas. Un mūsu tā doma ir, kad mēs starp mugurkaulu skriemeļiem un augšpusē krūšu kaulu pa vidu saspiežam sirdi manuāli. Tātad ar savu spēku, savu masu saspiedīsim sirdi, lai nodrošinātu to asinsriti. Tātad svarīgākais jau galvai, lai saglabātu galvas smadzenes dzīves pēc iespējas ilgāk. Tātad izspēlējam situāciju. Situācija. Ejam, skatāmies, cietušais guļ. Vai pieņemsim skateparkā. Jā. Braucām ar skūteri, skatos, opā, viens nokrīt, sasitās, guļ, seju klāt. Vai tu mani dzirdi? Viņš ir bezsamaņā, palīgā. Pārbaudu elpošanu. Neelpo. Zvani neatliekamai palīdzībai, saki, ka cietušais bezsamaņā neelpo, un tad nāks palīgā. Tātad krūškurvis vidū, stiprākās rokas, plaukstas pamatni virsū. Un ar taisnām rokām spiežu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30. 2 elpināšanas. Pārņem. Tā, rokas, lai nelēkā. Liec tieši vidū. Ļoti labi. Un tā turpina. Redz, tas ir vienkārši. Šī dzīvība izšķiroša darbība. Šādi vienkārši uzlikt rokas virsū un ar pleciem 5-6 cm dziļumā temps 100-120 reizes minūtē. Ja mums nav elpināšanas maska, neesam gatavi elpināt, šādi turpinām līdz kamēr atbrauc palīdzība. Kāpēc ir jāskaita, kamēr... Pirmais, tas palīdz ritmu uzturēt. Jā. Jo, redz, ja mēs par ātru spiedīsim, mēs nevarēsim tik ātri uzspiest, cik varam ātri izskaitīt. Tas palīdzēs uzturēt ritmu. Un otrs, tas 30:2, tas ir uz pētījumiem balstīta attiecība, sirds masāža pret elpināšanu. Lai mums būtu pietiekami ilga tā cirkulācija, lai to skābekli, kuru mēs iepūšam iekšā, iznestu pa visu ķermeni. Jo redzi, interesants fakts, viens sarkanais asins ķermenīts izskrien cauri visam ķermenim 90 sekundēs. Redz, un tāpēc ir diezgan ātri, mēs hop, iepūšam, izdzenam. Tāpēc ir 30:2. Trešā situācija – aizrīšanās. Aizrīšanās gadījumā ir jādarbojas pēc iespējas ātrāk uzreiz, jo mums nav daudz laika. Ja mēs skatāmies, cik ilgi tu pats vari aizturēt elpu. Aptuveni, cik ilgi es varu? Cik tu vari? Tas ir kā kur reiz, bet es teiktu kādu vismaz minūti pāri. Vismaz minūti. Tātad man būtu laiks, maksimums minūte tevi izglābt, līdz kamēr tu nokrīt bezsamaņā un neelpo. Ja, tātad minūte viena. Un tas ir bez stresa situācijā. Kad ir stress aizrījies, tas laiks samazinās, es teiktu pat 2 reizes, ja, uz pusi. Tātad, pirmais mums ir jāpamana, ka tas cilvēks ir aizrījies. Un visvieglāk, kā to izdarīt, ir, ja tas cietušais pats parāda, ka viņš ir aizrījies. Tā tad ir universāla zīme. Man problēma kaklā, es esmu aizrījies. Ja. Un, ja mēs redzam to, ka tas cilvēks vēl spēj produktīvi klepot, tā tad ir klepus, mēs dzirdam, viņš klepo, mēs viņu mudinām klepo, turpini klepot, mēģina atklapot pats. Jo cilvēku ķermenim ir diezgan stipras šīs pašas refleksa aizsarga reakcijas, lai varētu atklapot. Ja pēkšņi paliek klepus klusāks, vai uzreiz redzam, ka nesanāk, viņš vispār nevar ievilkt telpu, mēs uzreiz ķeramies klāt pie palīdzības sniegšanas. Pirmais, tātad tu būsi, uz kā es rādīšu. Noliecamies uz priekšu, roka uz krūšu
uz krūškurvja, lai nenokrīt, mums jāatbalsta. Un stāvot blakus ar plaukstas pamatni, mēs 5 tādus uz priekšu vērstus sitienus, tā lai tas krūškurvis saspiežās, ja, arī uz priekšu vērsti 5 sitieni. Uzsitam 5 reizes, skatāmies, atklapoja? Vēl neatklapoja. Otrs Heimlicha paņēmiens. Šo rādīšu uz manekena, jo viņš tomēr ir sāpīgs un varbūt bīstams, ja cietušajiem. Tāpēc mēs sākam vienmēr ar šiem sitieniem. Heimlicha paņēmiens. Viena tātad dūrītes sāns, mēs saliekam starp nabu un ribu loku, tā saucam saulīti. Otra roka virsū un spiežam tā kā uz sevi un uz augšu, no visa spēka. Redzēji, ar pirmo. Ja, bet tā kā šis ir pēc šī, ja mēs šo izpildam, vienmēr jāzvana 113, jo ir risks iekšējām asiņošanām. Varbūt arī var pamēģināt? Protams. Dzīvību glābjošs pasākums. Jā, rociņa, otru virsū. Tā, bet, zemāk, redzi, tu paaugstu. Gar augu mēs. Spied. Stipri. Redzēji, sanāca. Normāli. Ar otro reizi. Tieši tā. Un šādi 5 reizes mēs, ja nesanāk, tad 5 reizes šis Heimlicha paņēmiens. Ja nesanāk, es atkal tevi liektu uz priekšu un atkal sistu starp lāpstiņām. Jā, tātad augšpusē starp lāpstiņām. 5 sitieni. Man pašam bērni vairākas reizes aizrījušies. Ar otro, trešo sitienu var izsist. Ar to spēku viņam ir jābūt diezgan stipram. Nu tā, ar sajūtām. Es pat ieteiktu katru sitienu aizvien stiprāku un stiprāku. Līdz brīnu. Tātad 5 reizes stiprāk. Nesanāca Heimlicha paņēmiens. Tā bumbiņa, ar kuru tas manekens ir aizries, ir, es teiktu, diezgan maza. Bet ko darīt, ja, pieņemsim, tu esi aizries vasarā ar lielu šašliku gabalu? Bet tad šašlika gabals, tad viņš būs kaut kur augšpusē. Parastā problēma ir, ja kaut kas mums tiek apceļos iekšā, kas ir tomēr diezgan maziņš. Tātad to lielo šašlika gabalu tam cietušajiem būs vieglāk izklapot nekā kaut ko mazāku, kas mums tiek dziļāk iekšā. Tātad šajā gadījumā vēl vienkāršāk ar pirmo kausitīs gatavs. Lielas jums paldies, ka jūs parādījāt šos veidus, kā izglābt cilvēku, jo es pats arī gribu virzīties medicīnā. Es pats gribu būt ķirurgs, un man šis ir ļoti, ļoti interesanti un reāli patīk iemācīties kaut ko jaunu, lai, pieņemsim, es varētu, ja būtu tāda situācija, izglābt kādu cilvēku, un es domāju, ka arī visi skatītāji, kas šo skatās, arī iemācījās kaut ko jaunu. Dieva dēļ tāda situācija būtu, bet, ja ir, tad vismaz zinu, ko darīt. Paldies jums! Protams, vienmēr nezināt, kā tikt galā, kaut kas pēkšņi ir noticis, zvans 113, plašāku informāciju, kā palīdzēt cietušajiem, gribās uzzināt, kas nav apskatīts šajā reizē, var iet neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mājaslapā.